Jau vairākus gadus dažādas organizācijas, tostarp Latvijas darba devēja konfederācija, satraucas par katastrofālo darbinieku trūkumu tieši tehniskajās nozarēs. Latvijā ir vismazāk dabas zinātnēs, jeb STEM, priekšmetos studējošo Eiropā. Toties esam pirmajā vietā pasaulē, tādos rādītājos, kas apliecina mājiņticību. Piemēram, ticību horoskopiem, veiksmes talismaniem un nākotnes zīlēšanai. To apstiprina pērn veiktais pētījums, apkopojot pirms 10 gadiem iegūtus datus 16 pasaules reģionos. Tā kā sabiedrības pārliecības mainās lēnām, šie dati ir ticami, apstiprina profesors Mārcis Sauziņš. Redzam, ka Latvijai ļoti līdzīgi mājiņticības rādītāji ir Krievijā, kamēr Eiropas valstis, kur atsevišķi mērītas attiecīgi katoliskās un luterāņu valstis, šie rādītāji ir teju divreiz zemāki. Tas, ka mums ir mājiņticības līmenis ievērojami lielāks kā Eiropā jebkurā citā valstī, tā ir nopietna problēma. Un es gribētu šo problēmu saistīt arī ar eksakto izglītību. Par to liecina arī pēdējo gadu notikumi. Sabiedrības kūtrums vakcinējoties pret Covidu, dezinformācijas avotu patēriņš, kā arī atbalsts populistu idejām politiskajās izvēlēs. Pasaulē ir noteikta struktūra, es gribētu teikt, un mēs šo struktūru spējam saprast, spējam apjēgt. Un to dara dabas zinātnes. Un ja mēs šo struktūru apjēdzam, ka pasaulē ir kaut kāda kārtība, tad mēs jūtamies viņā daudz drošāk. Mums nav jāiet pie zīlnieces, lai saprastu, kas rītā notiks. Bet otrs iemesls satraukumam ir valsts ekonomika, nodokļu nomaksa, darba vietas un darba algas. To, ka mums trūkst jauno speciālistu ar inženieru, ķīmiķu un elektrotehniķu diplomu, Latvijas darba devēju organizācijas atgādina teju ik pavasari. Īpaši uzmanība tiek pievērsta tam, ka no visām Eiropas valstīm Latvijā ir vismazāk, vien 2,7% to studentu, kur izvēlas kādu no dabas zinību virzieniem. Igaunijā šis procents ir divreiz augstāks, kamēr vadošajās valstīs, Francijā un Vācijā, ap 10%, bet līdervalstī Lielbritānijā 15,2%. Arī attālinātās mācības ir atstājušas ietekmi, un jauniešu top 3 studiju izvēles esot māksla, kultūra un sports. Šopavasar uzrunātie jaunieši, pat tie, kuri atzīst, ka viņus interesē fizika un ķīmija, tomēr neizvēlēsies studēt eksaktajos virzienos. Jo šajos mācību priekšmetos bez praktiskajiem darbiem un eksperimentiem klātienē pietrūkst izpratnes un arī atzīmes nav tik labas. Pavasara beigās mums bija pazudis gan ķīmijas skolotājs, gan fizikas skolotāja. Mums tagad it kā 12. klase, mūsu skolotāja saka, jūs jau zināt, jūs to mācījāties 10. klases beigās, bet patiesībā mēs to nemācījāmies, jo mums nebija skolotājs. Emīlija Hermane šogad beigs 12. klasi Rīgas valsts vācu ģimnāzijā. Ir ieceres par turpmākajām studijām augstskolās, kur nepieciešams kārtot centralizēto fizikas eksāmenu. Ja godīgi, tieši patālinātajām mācībām man ir krietni krities gan entuziasms tādos priekšmetos kā fizika un matemātika, tā vēlme mācīties, gan arī pārliecība par sevi. Es plānoju stāties Tehniskajā universitātē uz arhitektiem un arī Aizsardzības akadēmijā, un abās šajās akadēmijās ir pārbaudījums matemātikā un fizikā, kā arī es kārtošu fizikas centralizēto eksāmenu. Un, ja godīgi, es esmu ļoti uztraukta par to trūkstas pamats, ko es būtu varējis iegūt šos pēdējos 2 gados. Viņa uzskata, ka attālinātās mācībās bija gan grūti koncentrēties, gan tās neesot bijušas pietiekami nopietnas. Tas, kad Satraucošā statistika par eksaktajos virzienos studējošo skaitu ir iemesls, kāpēc elektrotehnikas un elektronikas nozari pārstāvošā asociācija, kas apvieno gan lielos uzņēmumus, gan universitātes, nākusi klajā ar vairākiem priekšlikumiem, viens no kuriem ir ieviest ārēju stimulu vidusskolēniem mācīties un studēt dabaszinātņu virzienus, kārtojot obligāto eksāmenu. Jo šobrīd bez ārēja mērījuma mēs nezinām neko, precīzi neko. Mēs domājam, ka māca fiziku, ķīmiju, bioloģiju, bet mēs neko nezinām īstenībā par kvalitāti. Tas, ko saka mūsu komanda, ir, ka valstī ir tiesības pateikt, ko mēs uzskatām par obligātu komplektu. Kāpēc tie cilvēki, kas šodien ļoti aktīvi lobē šo eksāmenu, paši būdami pie lēmuma pieņemšanas savā laikā, nav paredzējuši to, ka šāda situācija iestāsies? Rauc izstrādāt likumprojektu par obligātu eksāmenu kādā no dabas zinātnēm, ja pati ministrija nespēs pieņemt labāku risinājumu. Esot reakciju uz nozares gadiem ieilgušo satraukumu,
Diskusijā atzina Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijas vadītājs Arvels Ašerādens. Ministrija kaut kādā veidā šo jautājumu ignorēja. Mēs viņu esam 4 gadus mēģinājuši uzrunāt, risinājumu joprojām nav. Nerunājot par to, ka, piemēram, mēs runājam par, teiksim, valsts izglītības satura dienestu. Mums joprojām nav pat standarta šiem te mācību kabinetiem, kādā viņiem vajadzētu izskatīties. Ja? Nerunājot par kaut kādu būtisku pagriezienu šajos te satura jautājumos vai eksaminācijas jautājumos. Tikmēr izglītības ministre uzsver, ka pirmā lieta būtu nevis obligātais eksāmens, bet monitoringa tests, kas iedotu atskaites punktu par skolēnu zināšanām. Ministre sola, ka eksāmena nebūs, vismaz netūlīt. Mēs kā pirmo soli piedāvājam šo te monitoringa darbu 11. Klasē. Tie paralēlie darbi, ko mēs veicam ar jauno finansēšanas modeļa maiņu, kas savukārt dod efektu uz, un es pat atļaušos teikt, spiedienu uz pašvaldībām kārtot skolu tīklu, un savukārt novirzīt esošos naudas resursus, kas ir pietiekami uz konkurētspējīgu atalgojumu. Tas, ko es šobrīd nesaku, ka mēs nekad Latvijā nenonāksim līdz tam, ka arī vidusskolas posmā visiem būs vēl viens obligātais eksāmens. Bet komplekss tad ir jāizvērtē, no kā mēs varam atteikties, ko likt vietā, un visiem ir jāsaprot, kāpēc mēs to darām. Eksāmens nav vienīgais neatliekamo darbu sarakstā, uzskata arī Mārīte Seila. Jānodrošina skolotājs ar mācību materiāliem, lai mazinātu skolotāju slodzi un izdegšanu. Svarīgi arī valsts finansējumu, kas paredzēts ārpus skolas pulciņiem, paredzēt tehniskajai jaunradei. Katras Latvijas iedzīvotājs ir spējīgs apgūt dabas zinātnes, neatkarīgi no tā, kas ir bijuši viņa vecāki, kas ir, kur viņš ir piedzimis, kur viņš ir raudzis, kā ir bijusi vecāku vai radinieku pieredze ar dabas zinātnēm. Vai mūsu bērni ir kaut kādā veidā kaut kur atpalikuši? Viss labs, kaut kā.